mano arriba, cintura sola, la media vuelta, danza futuro, haces hora, esto solo empieza, mueve la cabeza, danza futuro, la mano arriba, cintura sola, la media vuelta, danza futuro, no te canses ahora, esto solo empieza, mueve la cabeza. Nu, labrīt, skatītāji un klausītāji. Lēnām tinamies prom, pametam dzīvoklī, silti reku mantas vēl krāmē. Izgulējamies šajā foršajā gultā. Bērni arī kaut ko tur krāmējās augšā. Nu neko. Šodien tāda vieglā diena. Brauksim maz kilometrus. Aizbrauksim līdz nākamajai vietai, kur būs arī kempings, es jau viņu tā kā nobukingoju. Kaut kā 36 eiro, kur nav dārgs. Tur ir baseins un blakus un okeāns un blakus. Nu, kaut kā tā, nu visdrīzāk jau aiziesim uz okeānam papeldēties, jo tur ir pludmale vairāks tur ir. Nu, un tad jau es kaut ko uzfilmēšu un parādīšu, bet tā pa lielam jā. Foršs dzīvoklītis, ļoti esmu apmierināts. Varējām pat drēbes izmazgāt un ēst forši pagatavot un arī izgulēties ļoti labi varēja. Pats galvenais Porto apskatīt. Kā sieva atzinās, ka viņa negaidīja tik daudz no šīs pilsētas, bet tomēr esot paticis viss un bijis ok. Nu, kaut kā tā. Nu labi, nu tad mēs sataisamies un malcam tālāk. Un tad jau, protams, kaut ko uzfilmēšu. Labrīt vēlreiz. Nu, pamatā mēs skaisto Porto pilsētu. Nu, forši, man patikās. Sieva? Tev patikās? Jā. Mēs gan īsti Porto nedzīvojam, mēs dzīvojam Gajā. Tāpēc, kad izrādās ir tā kā divas pilsētas, Porto un Gaja. Mēs dzīvojam nabadzīgā pusē. Mēs dzīvojam tā kā nabadzīgā pusē, jā. Ko darīt? Bet ar to mēs vērojam ļoti labu skatu uz bagāto pusi. Jā, nu, tas ir foršāk nekā dzīvot bagātajā pusē un skatīties uz nabagiem. Nu, tālāk. Nē, nu neko, dzīvojam starp diviem smukiem tiltiem. Burtiski līdz vienam tur minūtītes 3, līdz otram minūtes 5, lai apskatītos. Ļoti forša vieta. Apakšā arī ielikšu adresīti, lokāciju. Tiešām. Un tā cena arī ir draudzīga, 3 dienas, 255 eiro. Porto centrā varētu teikt, tur vakar atbraucām vakarā taks mājās, jā, piecītas taks, no bagāto puses. No bagāto puses uz mūsu pusi, jā, piecītas. Niečo, vispār tās cenas, smieklīgas, īstenībā teikšu, godīgi cenas tur baigi dārgās. Stundu novietot mašīnu centrā parkingā maksā 60 centi. Pārtika gan, tāpat kā mums. Pārtika precīzi kā mums. Arī gan gaļa, gan siers, gan maize, gan ūdens pat bija lētāks. Nu teikšu tā, šis tas ir lētāk. Šis tas māķenī dārgāk, bet principā vidējais pirkuma gross ir pilnīgi tāds pats kā Latvijā, jā. Atkarībā kādā veikalā un kurā vietā. Jā. Lauku veikliņos attiecīgi lētāk. Bija viens tāds piepilsētu veikaliņš, kuras tā vairums cenas redzēja zem eiro. Tā kā 90, 80, kas nav pierast mums pārtikai. Jā, un alus arī stipri lētāks, teiksim, tur kaut kāds 5,5–6% alus maksā ap 70 centiem, jā, puslitrs, jā, tas ir. Pat vēl bija, es tur varēju pat pa kaut kādu 49 dabūt, bet es kad baigi neriskēju tādu pirkt, bet visā visumā, jā, tur alus ir lēts. Kulciņas, saldējums, tas pats, tas viņa tradicionālis, tas eiro bija vienā kafejnīcā, nu labi, tas bija tanī turistu epicentrā, bet jā. Eiro. Citur maz lētāk. Ir tā, ka tikko tu izbrauc ārpus turistu apmeklētās zonas, tā tur ir stipri lēts uzreiz. Loģiski, kā visur. Lejā, kā visur, jā. Gan degviela, viss ir stipri un zemāk, jā. Tāpēc arī man vajag patīk braukt pa tādām mazām ieliņām, mazām pilsētiņām, jā.
pat šaurām ieliņām reizēm, ka tur, es nezinu, pat gājējis tu garām mums pat vairs paiet nevar, tur tik šauras ieliņas, bet tas ir to vērts. Nu, tad redz to īsto būtību, ja, un forši apstāties kaut kādā vietējā veikaliņā, tur, kur tirgo vietējo pārtiku, teiksim, kaut kādus raugus, dārzeņus vietējos, ja. Pilnīgi cita garša, pilnīgi cits... Vīnogas jebkārt šķirni garšo viss nenormālā. Vīnogas vienkārši te ir dievīgas. Viss galvenais interesē tas, ka viss šķirts viņiem ir bez kauliņiem, un tas vienkārši ir dievīgi. Nu, baigi forši, nu, tas tā. Tā kā vīnogas mēs noteikti vēl kaut kur nopirksim, jā, nu, tās ir ļoti, ļoti labas. Tās ir vietējās, tieši mēs izlasām, ka tas ir Portugālē ražots, un tad var droši ņemt, tur ir baigi labi. Visādos, pat lielveikalos, aušanos un visādos, jā, super labas cenas vīnogām, tur līdz 3 eiro maksā kilogramā, jā. Bija arī 3 pāri. Nu, jā, bet nu, pārsvarā ir tā kā līdz tiem 3, jā, un Cik tā mums maksā? Cik mums maksā? Es pat nezinu, bet mums jau nav vīnogas, mums jau ir kauliņiem, mums ir vīnogas. Bet viņi pa vīnogām nosaukt mums nevajag. Nu, atcerēsot loģiski šīs šķirnes, kas uz vietas, viņas nevar vest tālāk, viņas neizdzīvo. Varbūt arī nē, Tā bet ir. nu, es tā domāju, ka neviens tam mēģinās. Nu labi, tas tā mēs tam blā spriedalējam. Nu, katrā gadījumā ļoti patika. Teiksim tā, es saņēmu vairāk nekā es gaidīju. Kā tu siev? Sākumā man vispār nebija tā kā vēlēšanās tādu zinu uzbraukt. Te. Man tā vairāk tā Spānija, viss tur tā piekrast. Bet internetā, ko es skatījos par Portugālu, man likās, nu, nekas tāds. Nu, labi, ja jau tu gribi, nu, vīrs grib, tad, nu, labi. Viņam tur tie tirdziņi un kas tur un ko tur un zivis un, nu, labi. Bet, nu, pārsteigums. Tās ielas, redzēt, kā tie cilvēki tur dzīvo, kā viņi iet tā šaurā ieliņa, atver duris, tu esi viņa virtuvē, tur pat paklājas un viens aiz otru stāv ārā, tur ir soliņš, tas viņam tas ārā, tas soliņš uz to ielu, tas laikam tas priekšams, un tā soliņš stāv tur putekļi, sūdzēs kurpes, un būtībā viņš iet virtuvē, vai tur nezinu kā, tur tā viss tam tur uzreiz tam, no trotuāra. Tā, jā. Bērni, kā jums patika Portu? Man ļoti. Ir labāk nekā gaidīt. Ērika, tev? Bērniem patika, man liekas, tas gaļi, protams. Gaļi, vistas un pāli. Kurš redzējis parkā vistas, cāļu Gaļu mammu? bars. Viena vista ar cālīti. Vērmanīti, kāds redzējis? Labi, viņi tad dzīvos. Vērmanīti viņš būtu uzcepts jau. Vietējais bombas kroja, paņemts ar viķu, divu pie štābu pudeles viņi notiesās. Tu vietējo gailīti vienīgo. Labi, tur mums augsts, bet te viņas laik dzīvo un viņam tā leģenda par to gailīti, visur gailītis, kaut kas ar to gaļiem, kādām vistām, kaut kādām senam cilvēkam ir bijis tūs saikna ar gaļiem un vistām. Jā, bet tur tas stāstīja, tas onkulis par tām vistām, kas tur bija. Nu, tā kā mēs bijām uz tā jumta, viņš tur stāstīja. Bet tad vietu krūmiem olas lasīt. Parkā. Tev jurētiski jā, tikai, nu, Ja nav izšķilušās. gaļu olas neviens tā kā, nu, tur nemeklē. Dīvaini, 5 gaļi barā iet. Kā gaļi sadzīvo? Viņi nekad nesadzīvo. Un nekaujas. Un viena vista uz 5 gaļiem. Tie ir mūsu gaļi nesadzīvo. Viņi ir audzināti pēc citas metodas un skolas. Ciet, tur visi. Šeit gailīši iet bariņā un dzied. Tas bija tāds, īstenībā tas apskats objekts, kur mēs aizgājām, tāds pēdējā mirkļa, gājām garām, apstījos kartē. Meitenes aizskrēja kalnā, divi tik ātri bija noguruši jau pēdējais vakars jau uz beigām. Nē, man viņš bija liekas kā apskats punkts, bet es biju tā nogurs, ka es vairs negribēju, bet tā, ka sieva pateica, nu, davai uzējām tur pāvu. Tu nevarēji neuzēt, tas bija pretī mūsu mājai krastā. Jā, nu labi, tad mēs arī uzgājām, nu, bija okei, jā. Sveiciens floristiem, te pilns ar eikaliptiem. Jā, Nezinu. labi. Davai, mēs dodamies tālāk uz nākamo kempingu. Braucašu mašīnu, kas Gaiss smaržo pēc eikalipta, Tas ēterisks, vienkārši. braucam uz nākošo kempingu un, nu, tad jau es tur iefilmēšu parādīšu jums, jā. Nu, ceļš mums ir 3 stundas aptuveni.
Nu, pastīsimies. Varbūt pa ceļam kaut kur okeāna apstāsimies, nopeldēsimies. Mums iznāk tieši braukt 21,5 grādi, bet okeāns ir silts. Okeāns ir tiešām silts. Un varbūt iznāks arī kaut ko... Nu, brauc taču! Kas viņai ir? Nu... Jā, varbūt izdosies kaut ko arī iefilmēt, jā, mēs uz okeānā mēģināsim nopeldēties un tā kaut kā varbūt pa ceļam. Kas pa palmu vai kas tas tāds ir? Ananās, jā, izties pēc ananās lapām. Ko, esam kaut kādā Almanuela Milherao pilsētiņā, kas atrodas okeāna krastā. Mēs tagad braucam gar okeānu, visu laiku labajā pusē mums ir okeāns. Un te neko var apskatīties, jā. Labajā pusē visu laiku ir okeāns, un tā mēs arī te brauksim līdz mūsu guļvietai. Šur tur būs tuvāk okeānam, šur tur tālāk, nu, bet principā labajā pusē visu laiku būs okeāns, kamēr mēs atbrauksim uz šo vietiņu, jā. Jā, un tur būs, teiksim, ar kājām līdz okeānām būs burtiski 600 metri. Un tad mēs iesim visdrīzāk nopeldēties, jo tur ir forši pludmale. 22 grādi. 22 grādi ārā gan ir, bet ūdens ir silts. Vismaz bija silts, kā šeit ir ūdens siltums, es nezinu. Nu, to jau mēs šodien redzēsim. Interesants pilsētiņa, tādas biezās mājas skaitās. Jo, teiksim, nostāk no okeāna, tas ir savādāks mājas, tādas, šeit mums ir tādas jau kručākas un tā. Nu, kaut kā tā. Ieliņas var jau bruģētas, nu tā kā Ventspilī, jā, tā arī esam redzot Lembergas mērs. Bezmaksas autostāvvietas. Šeit mierīgi var nolikt mašīnu un cauri pļavai doties. Jā, kaut kur uz laukam. Nē, te ir celiņi izbūvēti. Reku tūlīt. Te nav izbūvēti celiņi. Te ir izbūvēti celiņi, tūlīt redzēs, un pat tiltiņš pāri upei, lai tu vari nokļūt līdz okeānu. Mēs varam izbraukt intereses pēc, ja tu grib redzēt. Nē. Bet mēs izbrauksim. Es teicu, nē. Tātad redz, te ir celiņš izbūvēts, lai var aizbraukt pāri upītei. Upītei pāri tiltiņš. Un šeit reku kukurūzu lauku ieskaut, mēs aizbraucam līdz pat okeānu. Tā te principā ir vairākās vietās. Lūk, un aiz tā žodziņa ir okeāns. Un kā tiks ārā tagad? Tur priekš 101 tiltiņu vāra. Pēc, kad neinteresē. Jā, te ir tāds baigās niedz. Un te reku ir kaut kā tāds pieejas okeānam, bet nu, tur jāskatās, kur nav žogs priekšā. Žogs priekšā ir tāpēc, ka tur ir vēl viena upīte, kur nevar šķērsot. Tā šeit arī būs, un šeit te būs žogs priekšā. Tas ir upītes. Mums te ir vieta. Hop, paties, hops. Un tur nav žogs priekšā. Tagad. Jā, šeit. Nebūs žogs. Hops, lūdzu, līdz pašai. Tur rakstīt bija privado. Nu, privado viņi raksta vienmēr, bet principā var mašīnu... Līdz ko tu tur aizēji, tu esi privātais. Jā, tu esi savējais. Kā tā? Bet reku te nav privado. Te tu var Upiņu iet. lauks. Jā. Reku veloceliņš. Jā, tas ir veloceliņš. Cilvēki daudz braukā velosipēdiem. Nu, kamēr mēs te braucam, jau kaut kādi ap 20-30 cilvēki. Neko tādu privado. Tas ir privado, acīm redzot, tur ir svētki, jo tad ir svētki, viņi gadīt šitās lentītes vai nu bīmpeliņš slēt. Ceļš kā saldu. Jautrie saldinieki. Nu labi, mēs iebraucām pašā sūdīgākajā ceļā, ko vispār varēja atrast šajā pilsētā, jā. Nerunājot vēl par tiem mazajiem iebraukšanas celiņiem šiem te. Un tur nebija rakstīts privado. Un tur mierīgi paskaties par šito celiņu varējām aizbraukt līdz Okeānārijai. Nu jā, bet reku kāpu tur ir. Un
Tur vienkārši pārēj pāri. Jā, tas saskaņas. Mēs jau varam reku šitien te izbraukt, var, ne? Skaties, vat šitien Jā. apkārt te. O, te jau ir ciems. Jā, mēs varam caur tādam, mēs pie tādā ciemiņā. Labi, tagad nevajag. Mēs tādā ciemiņā arī dzīvosim. Labi. Aizstās mēžu pēc mēžu ugunsgrēka. Tādi vientuļi puļķīši gaisā. Pa laimi ataudzis nedaudz pamešs. Tā tas Te nemaz viss, tik ļoti ataudzis nav. tā tas viss te izskatās. Atbraucām uz kempingu. Tāds baigi foršais kempings, man baigi patīk. Tā arī baseins vēlāk arī uzfilmēšu. Izskatās tas apmēram tā. Reku te stāv kaut kur kemperīši, tur reku tā ir viena tualeta dušām, te ir otra tualeta dušām, te ir trešā tualeta dušām. Tur ir kafejnīcas restorāna, tur tā māja. Un tur tās tā kā meža pļava. Un cilvēki tā brīvi, kā grib, var novietot mašīnas un teltis. Es esmu vienkārši novietojis tādā kalniņā. Šeit reku var apstīties tādā kalniņā. Te arī, teiksim, ir, kur mazgāt trauks un tādas lietas, apzināti apnostājos tuvāk tā, lai vieglāk visu to darīt. Nu šādi man tas te izskatās. Te attiecīgi izlaidīšu atkal savu būdu. Mēs te forši gulēsim tādā pļaviņā. Un tur visur ir okeāns. Mēs arī aiziesim uz okeānu. Nu, tur jāiet pat aciņu, ja? Un šeit arī baseins, kā es teicu, aiziesim uz baseinu. Es iefilmēšu, parādīšu, kā tas izstās. Pagaidām, nezinu, sakrāmēsim mantas, pakrāmēsimies, kaut ko padarīsim. Varbūt uzreiz aiziesim nopeldēties, varbūt arī vēlāk aiziesim nopeldēties. Nu, redzēsim pēc situācijas. Bet, nu, visumā ok. Cik tas prieks maksā? Tas prieks maksā 18 plus 21, 39 eiro. 39 eiro. Un pavelta baseins, pavelta tualeta duša, loģiski, jā. Nu, baigi ok. Es tāpatās mēs paši taisam tā kā baigi forši. Nu kā tualetes? Tualetes bija foršas? Jā. Bija labas, jā? Jā. Nu, vo. Sieva arī Tur nāk. arī tās salvetītes, kur var sēdēt. Tur arī ir? Jā. Pat uzreiz uz vietas tur, jā? Jā. Nu super. Nu redz, tualet izrādās aprīkot ļoti labi un tas arī baigi priecē, jā. Nu, tur padās arī rekums ir atkrituma tvertnes un ūdens un viss pieejams. Nu, forši, man patīk. Šitien man patīk, jā. Un reku tur ir arī baseins un tur var redzēt arī baseinām šļūcamās trubas. Tā kā akvaparkā. Ko tu griez pakaļ sieva uzreiz? Reklāmas. Sieva reklāmas pauzes taisīja. Kā mēs daram, sieva? Mēs krāmējamies tagad. Celt, es gribu atlaist. Tagad tu gribi telt un tu gribi atlaisties, jā? Ok. Rapaz obcecado com ginásio, ou aquele que é gay, mas ainda está no armário, aquele que gosta de coisas estranhas até para mim. Não vou falar-vos disso aqui. Hey, rapaz apaixonado pela ex, ou aquele que gritou vitória quando eu ainda não ganhei, o rapaz que queria casar no fim do primeiro encontro. A esse eu nunca respondo. Passei aqui para vos ajudar a fazerem o luto. Também vou sempre lembrar. Como é que eu me esquecia disto? Mas não vamos fazer disto um assunto. Apaguem o meu número. Agradeço do fundo do meu coração a atenção, mas foram só uma fase. Obrigado pelo desastre, mas os rumores são verdade e eu já não estou sozinha. Hey, rapaz poliamoroso, por muitos conhecido só como mentiroso. Hey, ao rapaz que me fez repensar como eu tomo decisões de vida e dessa vez decidi abrandar. Hey, ao rapaz que só me liga sexta à noite, ou aquele que beija mal mas tem um bom ponto forte. Hey, ao rapaz que acha que veio ao psicólogo. Ko esmu nonācis līdz okeānam, vēl līdz pludmalē neaizgājām, tagad atnācām
te uz vienu vietu pabildēt, paskatīties. Ja var pienākt un paskatīties, kā viss. Wow! Wow! Tas vienkārši superīgi. Wow! Tā tas te izskatās. Tev kādā te izskatās. Baigi forši. Nu un ko? Šādi izskatās pludmalīte. Viena no Portugālē pludmalītēm. Krasts vienkārši iespaidīgs. Un tās klintas sagājušās ūdenī arī. Tas uzstājas tādu šarmiņu tam visam. Forši kafejnīca ir kur. Var aliņu iesūkt. Cēsnieku visdrīzāk. Un te jau redzēsim, ko tur iedod, bet nu, katrā gadījumā viss izskatās ļoti skaisti. Laiks pasakains, 23 grādi, nav nekas, nav augsts. Atliek tikai baudīt dzīvi. Ja. Tas ir, nu, un šitā te saucās tas restorāns, jau var redzēt, ar Liptonu. Ejam, bērns, lejā. Tur kaut kur jābūt ir noejējuši pludmali. Okeāna. Tu neesi bērns? Nē, Kas cilvēks. Tu esi cilvēks? Nē, es esmu cilvēku bērns. Cilvēku bērns, ok. To mēs varētu tā kā pieņemt sarunās. Nu, Reku, pie Oceana noiesim. Es tieši bradā, Talis. Es arī. Es tieši bradā. Reku meitens tur filmējā. Tā ir joks visādus. Atnācām apakaļ no pastaigas, un te iet vaļā ballīt visā spēkā. Eigu valīts iet kā dūla, ballīt iet vaļā, cilvēki sēž kafejnīcā, ēd. Superīgi, superīgi. Kempīgā, mierīgā naktdzīve būs beigusies. Bet tikai zinu, piekdienās, sestdienās parasti kaut kāda ballīt. Labais, pagaid tūlīt noiesim garām, nofilmēsim kaut ko. Cilvēki bariem dējo. Mas quem será o pai da criança? Eu sei lá, sei lá, eu sei lá, sei lá. Mas quem será? Mas quem será? Mas quem será o pai da criança? Eu sei lá, sei lá, eu sei lá, sei lá. Obrigado! Nu re, kā te notiek tās ballība. Mas quem será? Mas quem será? Mas quem será?